Bet ar nefroloģijas nodaļas 19 pacientu pārvešanu uz jauno nodaļu šodien Stradiņa slimnīcas A korpusā sāksies pārcelšanās uz jaunajām telpām. Salīdzināt tās ar vecajiem Stradiņiem ir neiespējami, jo beidzot vienā palātā atradīsies tikai divi pacienti, nevis 4 un 5 kā līdz šim. Ārstiem un māsām būs gan plašas darba, gan atpūtas telpas. Jaunās nodaļas ir lielākas, katrā vieta 40 gultām, tāpēc tās paplašinās profilu un vairāk stāst kolēģi Aija Kinca. Pārvest gulošos smagi slimos pacientus nav vienkārši, īpaši ņemot vērā telpu šaurību, taču vienalga te jūtams patīkams satraukums. Pacienti ir informēti, beidzot mēs esam sagaidījuši šo mirkli, laimīgi, bet nedaudz arī jau noguruši. Jaunā nodaļā esmu laimīga, ka beidzot pēc tik ilgiem gadiem mēs tiešām būsim skaistajā nodaļā, un kur viss ir tā, kā vajag. Kas te nebija, kā vajag? Mēs varam iet palātā paskatīties, ka šeit nebija, kā vajag. Šeit bija 5 pacientu gultas. Ja? Ārstu istabā jūs arī varat redzēt, ja? Kur ir 11 kvadratu telpā sēdēja vairāk kā 11 cilvēki. Ja? Ārsti, rezidenti, ja? Pacienti piederīgi. Būs skaistās telpas, būs arī veseli pacienti. Tā pacients pēc pacienta vai nu guloši vai slimnīcas ratos sēdoši tiek pārvest uz jaunā A korpusa 4. Stāvu. Kārlis smējas, ka izrakstās rīt un nu var piedzīvot mūsu medicīnas kontrastus. Tur, teiksim, tolēt jau vien, tur uz uroloģisko, nu, kā saka, uroloģisko nodaļu, divi podi sievietēm vīriešiem, ja? Tur. Nu, te vismaz rindā no jāstāv. Pēc idejas saslimu vēl papildus, ar, jo nav ko elpot. Pliks cilvēciņš pie 90 gadu guļ, viņu visu laiku jāsēdz, logas vaļā nedrīkst taisīt. Veidināt nevar, nu, tad tu elpo to pašu gaisu. Nu. Viesmārs iekārto telpas un izvieto medikamentus ārstēšana netiek pārtraukta ne uz brīdi. Pasēties uz krāsām vien jau, cik viņas ir gaišas un jaukas. Telpu plašumziņā noteikti. Noteikti. Mums katram pacientam ir milzīgi nu, tāds labs komforts nodrošināts. Un visi guļ divvietīgās palātiņās. Un ar katram ir arī sava tātad higiēnas telpa. Un, protams, ka neatsveram. Nesalīdzinām. Nākamajās nedēļās šur pārcelsies arī citas nodaļas, tos starp uroloģijas un gastroenterologijas. Katrā nodaļā būs 40 gultas, tas ir daudz, tāpēc nodaļas paplašina profilu un uzņems arī internā profilu pacientus. Mums ir 40 pacientu nodaļas, līdz ar to mums sanāca apvienot, teiksim, tā ka patiesībā katrā no nodaļām būs arī cita profila pacienta, arī nefroloģijā būs kopējā internā vai terapeitiskā profila gultas. Un, nu, jā, un 40 gultas, tas ir nu, 40 pacientu, tas ir paliels pacientu skaits. Nu, esam plānojuši pašlaik un arī esam pārliecināti par to, ka spēsim pieturēties pie šī grafika. Vairākām nodaļām ir ierīkotas arī savas operāciju zāles, taču īstās slimnīcas sirds būs nākamais korpus. Tajā atradīsies uzņemšana intensīvā terapija un operāciju bloki, kas nozīmē, ka pārcelsies arī visas ķirurģiskā profila nodaļas un dzemdību bloks. Notiek tā arī projektēšanas iepirkuma konkurss vēl pašas pēdējās cerēsim, ka fāzes pēc tam sāksies projektēšana. Mērķu konkrētāk uzstādīšana mums ir diezgan skaidrs, kas tur būs, bet tomēr vienmēr vajag detalizētāk un skiču projekta stadijā jau ir. Tas ir tā kā šī korpusa turpinājums, viņš tika sadalīts finansiāli iemeslu pēc sākotnēji, ja, līdz ar to. Nu, tad cerēsim uz 23. Gadu. Kad mēs šādu procesu redzēsim jau jaunajā korpusā. Vecās pacientu nāršu atstātās nodaļas soli apdzīvot gan Rīgas Stradiņa, gan Latvijas universitāti, ierīkojot tur mācību telpas vai vietu pētniecībai. Vispirms gan arī šajās telpās būs nepieciešams kārtīgs remonts. Aija Kīnci, Voržbickis, Latvijas televīzija.